11. augustā, pulksten 19. Likteņdārzā notiks krāšņs koncerts par godu 10 gadiem kopš uzsākt šis projekts. Kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru, pianistu Vestardu Šimko, dziedātāju Daumantu Kalniņu un Rīgas domas zēnu kūri, koncertā baudīsim krāšņu programmu. Īpaši šim koncertam tiek rakstīts jaundarbs, ko komponēja Vestards Šimkus un Raimonds Stiguls. Vairāk sižetā. Projekts ir unikāls ar to, ka tas top tikai tiešām ar cilvēku ziedojumiem un tādu labas gribas žestu. Un man liekas, ka šis gads vēl ir īpašs, jo šogad cilvēki ar vēl tādu lielāku atsaucību atsaucas projektam. Un es domāju, ka tā noskaņa šim pasākumam un koncertam tiešām būs īpaša, jo pasākums notiks pie Daugavas amfiteātrī. Un vēl jo nozīmīgāk man šķiet, kas arī līdz šim nav bijis Likteņdārzā, ka būs divi jaundarbi, kas ir speciāli radīti šim pasākumam. Vestards Šimkus un Raimonds Stiguls ir speciāli radījuši skaņdarbus šim pasākumam. Es domāju, ka tas 10. Koncerts, 10. Latvijas televīzijas un Koknes fonda kopdarbs tiešām būs īpašs. Mēs esam ļoti daudz ko izdarījuši. Bet, protams, kad pilnīgi pabeigs Likteņdārzs būs varbūt pēc pāris gadiem, varbūt pēc 10, varbūt pēc 20. Šī vieta ir arī piemineklis latviešu tautas sīkstumam un izturībai. Jo tas, ko mūsu tauta ir pārciet uz pagājušā gadsimtenī, tas ir neaprakstāms. Tas ir neaprakstāms. Redziet, mēs parasti runājam par kaut kādiem 600 tūkstošu zaudētiem cilvēkiem. Bet patiesībā, tā patiesība ir vēl daudz ļaunāka. Jo, redziet, pagājušā gadsimta sākumā, vēl pirms 5. Gada revolūcijas, Latvijā, Dānijā un Norvēģijā bija apmēram vienāds iedzīvotājs skaits – 2 200 000, 2 300 000. Norvēģijā bija pat mazāk iedzīvotāji nekā Latvijā toreiz. Un 100 gadu vēlāk šīm valstīm ir vairāk kā 5 miljoni un mums ir drusciti mazāk kā 2. Tātad 3 miljoni ir vienkārši kaut kur izkūpējuši. Atsaucība ir bijusi milzīgi liela projektam. Mums taču ir dažreiz gadā tūpie 100 tūkstoši apmeklētāju. Un tas norāda, ka ņemot vērā, cik Latvijā ir maz iedzīvotāji, tas norāda tikai, ka tā interese ir ļoti liela. Un visi tie cilvēki, kas vienreiz aizbrauc uz Likteņdārzu, ziniet, viņi zināmā veidā kļūst mums tā kā tādi, es nezinu, kā tie, kas sabiedro, tie kā fani. Viņi ļoti bieži brauc pēc tam vēl un skatās, kā lietas pamazām iet uz priekšu un kā tiek uzbūvēts kaut kas jauns.